ļoti grūti atrast ir to laiku, kad pārēsties. Jā. Jo man, piemēram, Anglijā Ziemassvētku laiks asociējās tikai ar to, ka tur ir vienīgā reize, ka tu legāli drīkst piedzerties. Un obligāti tev tas ir jāizdara, jo tas ir tas komandas pasākums, tev ir jau laicīgi sezonas sākumā, tu novienojies pa bonusiem, tu novienojies pa kaut kādām vēl tur papildus lietām, un viens ir novienojies pa datumu, kurā ir šis Ziemassvētku pasākums, jo tad, nu, divas dienas, tur ir diezgan liela soda, ja tu neierodies, un, nu, kopumā tikai kaut kāda tavu laikam tā reliģiskā pārliecība vai tiešām, nu, aturībnieku gars var tev atturēt, piedalīties kādā šajā te pasākumā. Bet paši Ziemassvētki un jaunais gads Anglijā tās ir ļoti ātras vakariņas ar ģimeni, labi, ja, jo bieži vien tev ir jau jābrauc uz spēli Ziemassvētku vakarā, lai spēlētu 25. Iet laukumā. Līdz ar to, nu, tāda Ziemassvētku sajūta, protams, dzīvojot Londonā ir milzīga, bet ja mēs tieši par tādām tradīcijām runājam, tad tās izpaliek.